Jā. Nu, ko sveicināti, pareiz laiks 12 un 17 minūtes, smuka saule spīd ārā nu, droši vien daudziem ir labs garastāvoklis, citiem ir sliktāks. Labs tāpēc, ka ir piektdiena, sliktāks tāpēc, ka, nu, varbūt šodien nav kur iet, citiem varbūt ir kur doties, ir kaut kur satiks cilvēkus, ja viņi ir tie cilvēki, ko satikt un tā tālāk. Radio SVH šis ir, kurš ir radio, kurš parasti, nu, radio vispār kā tāds veids tādas kā fona funkcijas. Ja? Vienmēr fonā kaut kas skan, viena dziesma nomaina otru, un tas ir neobligāti, ja, teiksim, video vai televīzijā, tad tur visi ir piekalti un skatās uz kaut ko, tad radio ir lēnu garu. Lūk, šo pēdējo pārdesmit gadu laikā pārvērties par absolūto fonu, kas skan degvielas uzpils stacijās, restorānos, ofisos un tā tālāk. Mēs šajā brīdī labu dienu esam nomainījuši ar mazliet, nu, ar nevisai labu dienu. Nevisai labu dienu, tā ir mums daudzskaitlīgajai, domāju, mūziķu grupai un paudzei, kur ir kaut ko vērtīgu un tuvu sev pazaudējusi, un es arī esmu izstūmis Intaru Busulu no viņa tradicionālās labās dienas, ja, un iesēdies viņa krēslā, lai vadītu šo Mārtiņa Freimaņa, mūsu draugu un kolēģi, tādu kā piemiņas raidījumu. Šodien no rīta piecēlos savai mīļotāji sievietai, teicu, no, kā es izturēšu tās 3 stundas, es nevarēšu parunāt, un visu laiku būs jāraud. Un viņa man teica, atbild, raudi. Bet, nu, kaut kā jāsaņemās, jo cilvēkiem nepatīk, kad sevišķi, ja vīrieši, lieli, veci, pieauguši vīrieši raud, jo večiem jābūt ir stipriem un stingriem Bet kā pats Mārtiņš teica, labdien, radio klausītāji, Mārtiņš pats teica, ka viņa bērēs ir jāballējas, un neteiksim, ka jāpriecājas, bet, nu, tādu brīvību sevī. Protams, nu, un daudz, protams, arī atsakās no tādas piedalīšanās šajās te pāris stundās, ko mēs veltīsim kopā tieši tādēļ, ka viņi saka, vēl nav bēres, vēl nav pienākušas, viņš tikko aizgājis un par agru mēs tā saka, to darām, bet, nu, kā mēs pieminam cilvēku, kura dziesmas ikdienā esam mīlējuši un atskaņojuši, un es domāju, baudīsim arī tagad varbūt kāds stāstījums par to visu un tā. Varu pateikt arī, ja jūs gribat redzēt, kā vecs vīrs 50-gadīgs raud, tad jums ir visas iespējas, jo mūsu video streams tā saucamais strādā, un 1, 2, 3, 6, 5 kameras ir ieslēgtas, un jūs varat redzēt, ka studijā ir mūziķi, un nomainīs viens otru, un to mūziķi būs aizvien vairāk un vairāk, jo, nu, Mārtiņš, man liekas, ir bijis tas, kas strādājis, nu, es nezinu, ar pusi no aktīvi strādājošiem Latvijas mūziķiem. Studijā ir Kristaps Krievkalns, taustiņi instrumenti, taustiņi instruments, cilvēks domzīm taustiņi instruments un viskaļākā balss šai pusurāliem Normunds Jakuš Šonoks, vai ne? Pados balvu. Jā, arī tu Pēteris Liepiņš, visu daudzu šovu basa ģitārists, vienlaicīgi arī grupā labvēlīgais tips, Guntars Lintiņš, ļoti labs dejotājs, starp citu arī, un bundzinieks, nu, Intars Busuls, ko, kā es teicu, ir izspiedis ārā, un tādējādi es viņai izspiedis ārā no grāmatas, kur man uzdāvināja 50 gadu jubilejā 100 izcilākās pop un roka zvaigznes. Pašlaik es biju ļoti vīlies, ka es tur nebiju. Jā, man liekas, kad ir, un neskatoties to, ka mums ir tāds īpašs un piemiņas rādījums, mēs tomēr
Pieraksta Pildspalvu klāt. Tomēr pierakstīsim Pildspalvu. Mēs pierakstīsim tevi, pierakstīsim Mārtiņu un pievērsīsimies tādai diezgan aktuālai rubrikai šajās te piekdienas pusdienas laikos, kā Pasaules topu klasika. Lūdzu. Kopā ar Ventspils pilsētu. Jā, lūdzu, aiziet, puikas. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone alone. Anytime she goes away, I wonder this time when she's gone. I wonder if she's gonna stay. But ain't no sunshine when she's gone. In this house just ain't no home anytime she goes away. And I know, hey, just leave young thing alone. Ain't no sunshine when she's gone, when she's gone. But ain't no sunshine when she's gone. Only darkness every day. But ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone alone. Anytime she goes away, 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 away. But ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone alone. Anytime she goes away. But ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. But ain't no sunshine when she's gone. Only darkness every day. Anytime she goes away. Anytime she goes away. She goes away. Ventspils pilsēta piedāvā Pasaules topu klasika. Darbadienās pēc 12. Nu jā. Es domāju, ka mēs turpināsim. Tas bija Intars Būsuls ar savu jaunradīto grupu. Tikko, kā, es domāju, momentāli Grupa Radio. Grupa Radio. No Rīgas. Jā. No Rīgas, jā. Laba grupa tāda, jā. Intar, pāris vārdi par Mārtiņu. Tu esi ar viņu visvairāk, laikam, strādājis tajā slavenajā autoplanētā, jā, ka tas bija tāds momentāli no zemā starta tāds darbs, jā, tāds saudabīgs. Nē, gājiens bija baigi interesants, man likās. Bija mums viens regējs, ļoti labs. Man liekas, ka par radio SVH viņš vēl nav skanējis, bet iespējams, ka skanēs. Es atnesīšu to te gabalu. Es atnesīšu, jā. Un
Jā, un man bija tā iespēja ar viņu kopā ņemt un komponēt un radīt šo te skaņdarbu. Un es atgādināšu, ka Autoplanēta bija tīri viņa darbs kā komponistam. Mūzikls. Jā. Un prasīgs viņš bija. Nebija prasīgs, ne. Nebija. Mēs sastrādājāmies ļoti vienkārši, jo viņš jau vienkārši cilvēks pēc būtības, un man jau tādi cilvēki visvairāk patīk. Es jau arī cilvēks skatu nevis pēc cepures, bet no tā, kā viņš komunicē ar citiem sev līdzīgiem. Jā. Tagad visu laiku regulē tās kameras mūsu video. Es jau visu laiku priekšniecībā teicu, šis ir radio, nevis televīzija, bet mēs aizvien pārvēršamies televizioniskā. Ne, mums jāiet laikam līdzi, mēs nevaram neko darīt. Jā, bet paregulēja tādēļ, ka, lai varētu redzēt droši vien man melno kaklasaiti. Man melno teikekliņu. Kaklasaites es vispār ļoti reti sienu, bet šoreiz tā iznāca, jā, un... bet to nebija melns taurentiņš. Bija, jā, bet es skatos, kāpēc es to sāku runāt, tāpēc, ka Mārtiņš, ko viņš ir, viņš pārsvarā, viņš valkāja gaišas drēbes. Jā, krāsainas. Bet tā jāzīst. Ir, kā visiem rockeriem jābūt tādiem, ādas, melnas ādas, bikses, melni mati, melnas saproces un melnas. Bet viņš jau arī bija gaišs, mīļš cilvēks. Tā kā. Jā. Un, mīļi, gaiši viņam arī cilvēki. piestāv jāatzīst. Man liekas, ka melnas drēbes viņam nepiestāvētu. Nē, protams. Nu ko, atnākoši mūsu nākošie, paldies, Inta. Viesi. Nē, ja kas jā. es... Nē, ja kas tu palīdz, kā labās dienas, tomēr pamatvēstnieks, tu palīdz, jau es te galīgi iebraucu auzās un man jānes ārā arī, jo es visu laiku atgādinu, ka man ir... Pirmdien bija ļoti nozīmīga un milzīga liela jubileja, un tā. Tikko atnāca, es nezinu, puiši, mēs neesam sarunājuši. Šodien nekas it kā nav sarunāts. Mēs vienkārši tiekamies, ko mēs reti starp citu darām. Ļoti reti mēs tiekamies, mums ir mobilie telefoni, mums ir Skype, mums ir visādas uzpariktas, kas ir mūsu kruķi, kā teica basģitārists vārdā Skrips, tie ir mūsu kruķi, ar kuriem mēs pārvietojamies pa šo to kolosālo civilizēto pasauli, bet tā, kad mēs satiekamies reti, kad tiekam kaut kādos nenormāli vērtīgos, svarīgos čārtos iekšā, tad mēs varbūt tā bišķi pasēžam, bet arī jau mums jau nav laika. Pēdējais, ko mēs sakam, tas sazvanamies. Nesazvanās. Un nesazvanās. Tagad, tāpēc mēs šodien neesam neko programmējuši, programma nav sastādīta, tu tagad dziedi to, tu šito, mēs tātad visi nāksim un pieminot Mārtiņu, protams, dziedāsim dziesmas. Vēlreiz atgriežoties pie pasaules topu klasikas, es atļaušos ielaist, paldies vēlreiz. Nē, tu uzturi sarunu. Es palaidīšu vienu gabalu, kura izpildītājs, starp citu, ir ieradušies. Viņi paši neatcerās, ka viņi kaut ko tādu ir izdarījuši. Mārtiņš, būdams ļoti, kā saka, atjautīgas dabas, izdomāja viņiem nosaukumu Lohs un Pipī. Grupa, kas savulaik startēja īsi pirms uzstāšanās lielajā Ukrainas Eirovīzijā, startēja ar dziesmu Fond Jam un ievietoja šo dziesmu ar anglisko nosaukumu War is not over, ievietoja Radio Lāgas aptaujā. Lūk, šis te izpildījums. Mārtiņš pats piedalījās, kā saka, pie producēšanas. Viņiem varbūt arī būs interesanti paklausīties. Ja? Tā jau ir pasaules topu klasika. Pasaules topu klasika sadarbībā ar Ventspils pilsētu. Leba kruchu budole kluk Babudon ups lepopiste žukej Sovistvim sud pepe huguk Levis nups jula le logo Vis opla kluk Vis nups jula le logo Opla kluk
Lefonjambu docha, vishacha zagu, visula logo, hucinci lenux. Lefonjambu docha, vishacha zagu, visula logo, hucinci lenux. Sologo, huzapatakar, aga grāmata un televīzijas pults. Bet daudz iedzert kaimiņam gribas. Viņš neiet mazgāties nemaz. Un slikti smako. Viņam ir drēbes sakundārzā, kur svešs suns darās visu dienu. Maigi kaimiņš pie izsista loga. Visi kopā. Iet dusmīgs naktī gultā. Visapkārt gulēšanai beigas. Pilsētā karš. Kaimiņš grib dzert. Jā, nu ko, biznesa ziņas dabiski, ka radio viss iet kopumā un vienoti, un biznesa un šou biznesa iet uz priekšu, un Mārtiņš Freimanis, kur mēs šodien pieminām, protams, ir, ja tā var teikt, latviešu šou biznesa viens svarīgs stūrakmens, svarīgs cilvēks, un, diemžēl, mums no viņa šodien jāatvadās. Kopā esot tiem cilvēkiem, kas ar viņu ir strādājuši, gribējuši ar viņu strādāt, citreiz izdevies, citreiz nē. Es domāju, ka šie jaunieši, kas pašlaik ir mūsu studijā, Putnu Balle, lūk, arī tikko dziedājušie zem niknējuma Loks un Pipī dalībnieki, Valters un Kāža, jā. Man liekas, nu, kā Mārtiņš aizstūma jūs ar abus divus ar trešo, var teikt, trešā slavenākā latviešu eksporta dziesma, ja mēs reiķinām, nu, pēc rezultātiem, kādu sasniedz Marīna Ulmo, pēc tam arī Prāta vētra, nu, tad jūsu piektā, ļoti augstā mazai valstī vieta šajā te Eirovīzijā, es domāju, tas ir liels sasniegums. Viņš man stāstīja, kā viņš to dziesmu ir atcerējis. Jūs varbūt paši varat to izstāstīt. Jā, nostāst, skaisti par to dziesmu. Nu, pastāst varbūt. Viņš bija atnācis mājās Varants Aguris tajā vakarā, iepriekšējā, un varbūt tu man pielabo uzreiz, ja tu esi ko jaunu no viņa dzirdējis, bet es dzirdēju pāris gadu atpakaļ. Apsēdies pie savu sintizātoru viņa mazajā Rīgas dzīvoklītī un nākamajā rītā pamodies ar šausmīgām galvas sāpēm un lēnā garā steberē uz to dzīvojamo istabu, kur skatās, ka ir ieslēgts sintiņš. Šis pieiet vrindamies pie tā sintiņa, skatās, ka tur ir kaut kāds projekts tur uztaisīts, viņš piespiež play, klausās, kas tur skan. Kaut kas skan it kā diezgan normāls gabals, un lasa, ka ir uzrakstīts Valters un Kāža. Nu, un tad viņš pēc pāris stundām zvanīja man, es biju tramvajā, un tā saruna bija ļoti īsti. Čau, Kāža, gribi piedalīties Eirovīzijā? Es, nu, davai piedalāmies, un nokām klausa, un tāds arī beidzās. Bet tas viss tikai sākās. Bet jā, pēc tam to klausulu jūs pacēlāt kaut kad vēlāk. Bet tas, ko ir vērts atcerēties, bija pēc Eirovīzijas, tajā brīdī, kad mēs dabujām to 5. vietu, un visi žurnālisti, kameras, visi skrēja mums pakaļ tiem finālistiem, lai dotos uz preses konferencēm un apsveikumu, tad Mārtiņš ar plikām kājām, es atceros, pavisam klusu vienkārši nozuda un aizgāja priecīgs atpakaļ uz viesnīcas numuriņu, kurā mēs divi arī tieši dzīvojām, un ieslēdz BBC un skatījās, kā mūs intervējā. Tas tā. Pavisam rāmi un nepiespiesti. Jā. Bet tās atvadīšanās, ko tu teici, Vecīt, tas jau īstenībā vēl tālu ir, jo
es tieši vakar domāju, cik šausmīgi daudz ir nepabeigtu lietu, mazas iestrādītas, kaut kādas piezīmītas, 2-rindītas, 3-rindītas, 5-rindītas, kas ik pa laikam kaut kur ir tapušas, un kamēr to visu aprobēsim, jāsaka, kopdarbs ar Frēmi vēl turpināsies kādu laiku. Tagad varbūt varam palūgt kādu arī jūs jau nostrādātu darbu. Jā, ir viena dziesma, ko viņš mums iedeva uz mūsu pirmo albumu, bet dziesma ir ļoti, ļoti veca. Vēl Liepājas laikos, ja ne pat Aizpurts laikos rakstīt. Un ar zīmīgu nosaukumu Tavs ceļš, redz, ir tāds. Tūkstošiem saplēstu cerību, debesīs sadeg vientuļi. Mums vēl jāpastāv zem šīm debesīm un jārada tūkstošus vēl. Katru sevi iesūktu vārdu, katru nepateiktu lāstu, centies pārvērst zvaigzne un dāvāt debesīm, lai sadegtu un rāda ceļu tiem pamestajiem, nesaprastajiem, aizvien vēl vieniem. Aizvien vēl skumjiem, aizvien. Nāc, nāc, tavs ceļš, redz, ir tāds. Tam, tararam, tararam, tarararam, tararam, tarararam, tararam. Tararam, tararam, tarararam, tararam, tarararam, tararam. Tur tik daudz piepildītu mīlestību, ka nevar saprast, kuru paņemt sev. Labāk nesteidzies, atdari vēl vienu, lai kāds to izdzertu. Tikai neskaiti sirdis, skaiti pukštus, cik tie minūtēs spēj dāvāt tev iesitienu. Tavā ritmā izmetātā, izsvaidītā, vēl nekļuvušam par īstenību, vēl ne. Nāc, nāc, tavs ceļš, redz, ir kāds. Putnu balle Mārtiņa Freimana pieminot. Vēl tādu nevarējāt dziedāt kādu lustīgāku galu. Nākamais būs lustīgs, jo viņam jau nepatīk tās sēras. Es pilnīgi iedomājos, kā viņš, es nezinu, kaut kur sēž un rēc pa mums savu lielo žoku. Jo Freimim vienmēr bija teiciens, tā, ka kaut kā aizgāja sarunas par šāda veida pasākumiem. Tad viņš teica,
ne asaras un show must go on. Šovam ir jāturpinās. Un, jā, bet ar show must go on ir tāds lēns gabals. Es zinu vienu cilvēku, kurš saka, nu, ja viņu vadīs, viņš vēl ir pie labas veselības, viņš saka, tad spēlējiet Rod Stewart Baby Jane, nes kāpēc, jā, tad uz disko aptuveni ritiem, jā. Bet, nu, labi, turpinām. Nu ko, jā, nu tad viens jautrāks no mūsu puses, un šim gabalam arī ir stāsts, jo Mārtiņš gribēja viņu laist ārā tajā brīdī, kad mēs ar Kažu izgāzīsimies Eirovīzijā. Bet kaut kā nesanāca. Viņš cerēja, ka jūs netiksies tur. Nē, nu viņš domāja, ja nu. Nu tad arī, ja viss tik viegli sāp. Tieši vidū mērķim es nekļūdos par eņģeļiem un pētiķiem. Tie visi vienas sugas, tie nepiedod, tie tikai miedz ar aci un rej. Cits papieri, nekas nesanāk, tikai brūces un par ko mana šaubas, manās asarās dzīvie dzīvo pasakās. Melns tu vai tu ellē, dzīvo tikai tie, kam nav vairs vēl ko spēlēt. Sīsta vai labā, visa tā caur tevi plūstā tikai tava. Ja viss tik viegli sāp. Tu prasi viņai lops par ko, bet Kurš ir filozofs? viņa tevi vairs nesaprot. Mums uz pieres nekas nemainās, tevi pieķer šā vai tā, kā lai nodzied sevi mažorā, dzīvie dzīvo krāsmatās. Melns tu vai tu ellē, dzīvo tikai tie, kam nav vairs vēl ko spēlēt. Sīsta vai labā, visa tā caur tevi plūstā tikai tava. Priecājies, ja viss tik viegli sāp. Melns tu vai balts, Sargs vai acu raugs, vienmēr kāds Melns tu vai tu ellē, dzīvo tikai tie, kam nav vairs vēl ko spēlēt. Sīsta vai labā, visa tā caur tevi plūstā tikai tava. Priecājies, ja viss tik viegli sāp. Lūk, neuztraucieties, nekur tagad nav jāiet. Jā, esiet mierīgi, visi, jā, un nekur viss tika atbalstīts, visur mēs bijām. Lūk, šī te Mārtiņa Freimaņa balss, kur aicināja mūs
aicināja mūs neatbalstīt vardarbīgu dzīvnieku nogalināšanu, aicināja pirms pusotra gada daudzus mums izteikt savu attieksmi pret dzīvniekiem un aicināja mani tik tā, ka es kopš šīs te viņa balsa, viņa tādas pasludināšanas kļuvu par veģetārieti. Nostājos uz šī ceļa un paldies viņam par to. Viņš bija ārkārtīgi atsaucīgs uz visu, kas saistījās ar dzīvniekiem un mēs ļoti labi zinām, viņi paši mīl pret dzīvnieciņiem, kur viņiem vienmēr ir bijuši un kur viņi noteikti atcerēsies. Un, lūk, vēl vienu dzīvnieku draudzeni, kas es jau dzirdēju kādas tev mīļas būtnes Reienas jau tikko paņēma līdzi. Jā, viņi nevar neņemt līdzi pie jums. Kā tad Aiša atnākusi ar savu, piedod, es visu laiku aizmirstu mademozelē vārdu. Jā, Dada. Jā. Dada. Nē, drīzāk tas dadaisms, tas virziens man vairāk saista. Es domāju pāris vārdus, kā to atceries Mārtiņu un cik tu esi viņu daudz sadarbojusies. Vajag jocīgi, kad ir jāsaka atceries. Tagad, vēl īsti, jā, laikam tā. Es nejūtos labi šitā. Man pēc tam jāpild ir skaņu operatoru priekšnesumi, kas man arī ļoti tādi neierasti ir. Jā, bet man ir tāda vēstule uz šīs galtenās salvetes, ko man Mārtiņš rakstīja šovasar Olgas vārdienā. Jā. Mēs katru gadu sanācām kopā tur. Un te, protams, mēs dziedājām, mēs rakstījām pantus. Un tad viņš teica, te uzrakstīšu šīs salvetes vēstuli, un tu viņu izlasi mājās un nekad nepazaudē. Un turi pie sevis un ieskaties. Jā, tā. Es tad nolasīšu, ko viņš man raksta. Tu esi smuka aija. Es nekad nenoskaidrošu, kura ir tava labā kāja, jo tu esi jauka un droša, tu nekad nepametīsi. Tu esi mīloša. Tu vienmēr dziedoša. Mīlu tevi stulbā pīle. Mana mazā super pīle. tas ir Mārtiņš, jā. Tā. Mums ir... Mēs jā, lielākoties cilvēki, kas šeit ir atnākuši, viņiem ir līdzi vācelīti ar dziesmām un mūziku un... Vienalga mažorā vai minorā. Viņš vairāk gan rakstīja laikam, te tikko mēs dzirdējām, vairāk minorā. Es kāpēc tas viņam bija tuvāks. Tā, mums ir arī viena dziesmiņa, ko Mārtiņš uzrakstīja un Valči kopā 4 gadus atpakaļ. Un dziesmas nosaukums ir Saules puķu acis. Viņa gan baigi bieži nav skanējusi. Un mēs arī neesam spēlējuši viņu daudz, bet, šodien... Pat nevajag daudz, īstenībā. Nevajag, jo... Vienkārši no sirds. Vienkārši, jā. Es īsti nesaprotu, ko es runāju. Jo, mums ar Aišu arī šis ir pirmais kopmēģinājums. Jā. Iedos puļus. Ap mani krīt balts rīts, tu tik miegains un silts kā suns, sirds tev trīc, apmaldīties spilvenos. Mīļais rīts, vai vari pagaidīt vēl mazliet? Un man bail ir saprast līdz galam, vai sapnis ir vēl vai rīts. Sirds tā trīc, ak laika tik maz, līdz diena mūs atpazīs. Ieskatos, sirdī miers, tava saules puķu acis, tās mani dzer. Apstājos, ieklausos
ziedošs dārs kā bites un aiz logā klusi spīd vientuļš strasts. Tas nāk mūs abos modināt, un man bail ir saplastīts galam, vai sapnis ir vēl vai rīts. Sirds tā trīc, ak laika tik maz, līdz diena mūs atpazīs. Ieskatos, sirdī miers, tava saules puķu acīs, tas mani dzer. Ieskatos, apstājos, tava sirds skan kā ziedošs dārs, kā bites Ieskatos, apstājos. Paldies. Aiša Valters, pavadošais brīnišķīgais sastāvs, pilnīgi bez mēģinājuma, jā, nu var taču, ja grib, jā, paskaties, cik labi skan momentāli, sanāk kopā un uzspēlē. Es ticu, ka daudzas Mārtiņa Freimaņa dziesmas turpinās dzīvot. Raidstacijās, televīzijas pārraidēs, arhīvos, ringtoņos, visur. Paldies. Cerams, ka arī beidzot SVH. Nu, jā, paldies par šādu aizrādījumu. Lūk, jautājums, kur ir ziņu cilvēks, kas lasīs ziņas laika. Paldies, paldies jums, mīļie. Un otrs jautājums no Edgara, kas būs ar Mārtiņu Pepi, mēs tikko to runājām. Jā, labi, to mēs mēģināsim noskaidrot mazliet vēlāk, bet nu, turpinām atgādinu, ka tā ir piemiņas diena mūsu mīļajam, jaukajam draugam un kolēģim Mārtiņam